ziņas par ieroču ražošanai izmantojamās šīs mangāna rūdas vešanu caur Latviju, tad arī bija tās, kas tieši šodien ir novedušas pie šīs diskusijas. Un jāsaka par to konkrēti, nu tur gan koalīcija, gan opozīcija, agrākā koalīcija, visi izsakās ļoti nosodoši par šo mangāna rūdu. Vienlaiks no tā, ko es esmu dzirdējis publiskajā telpā, es saprotu, ka atbildīgs par to, ka tagad vēl vairāk nekā 2 gadus pēc pilnapmēra kara sākuma tas noteikti caur Latviju nav īsti neviens, Ašarāni kungs. Nu, šis, jāatzīst, ir nedaudz pārsteigums par šo, un ir skaidrs, ka premjera ir reaģējusi 8. martā izdevusi rīkojumu vēlreiz izskatīt visas šo situāciju tranzīta jomu. Un viena lieta gan ir skaidra, kad ir jādomā, kādā veidā mēs šo varam apturēt. Tur ir vairākas iespējas. Viena ir, protams, skatīties, vai mēs varam izmantot esošos Eiropas Savienības sankciju sarakstus, jo šim viennozīmīgi ir militārs pielietojums, un tā saucamais duālais militārais pielietojums viennozīmīgi. Un tur var skatīties, tur ir dažādi rūdu tipi, un tur vēl nianses. Bet vajadzēja pamanīt? Jaunajai vienotībai vajadzēja pamanīt šo situāciju ātrāk? Nu, es varētu teikt, es gribētu teikt, jā, tas droši vien būtu jāredz, bet nu, mēs joprojām gribam teikt, ka mēs ļoti rūpīgi uzmanām visas, kas ir sankcionētās preces, un šī prece nebija sankcionēta, viņa kā tāda nav.